Ventspilī 94,5. Savu 100. dzimšanas dienu, 12. janvārī, ugālniece Margarita Gumska sagaidīja kopā ar ģimeni un kaimiņiem. Pirmdien viņa izdzēra šampanieti kopā ar sveicējiem no novada domes un pagasta pārvaldes, sociālā dienesta, televīzijas un laikraksta. Viņa ir darbīga sieviete, tādēļ arī tas ilgais mūžs. Vienmēr ir kustējusies un strādājusi. Savu mammu raksturo Jānis, viens no trim Margaritas dēliem. Mamma zāles nedzer, mamma dzīvojas veselīgu dzīvi. Nevis kaut kā pilsētniec. Tādēļ viņa tas ilgais mūžs ir, ka viņa ir kustējusies un strādājusi. Nav tā, ka sēž un tā, ka man švēģeriem meklē, kas sāp un kāds vainas un kādas zāles iedzer. Saviem bērniem Ilmāram, Veltai, Jānim un Edgaram Margareta mācījusi strādāt. Nekam citam daudz laika neesot bijis. Mamma stipros gadus atceras Jānis. Kadreizīgi, ka viņas fermā strādā, viņa jau trijos naktī cēlās augšu nāca. Un tā ferma ir tepat kaut kur pretī, un kuri prom vecās mājas, kā 5-6 km ziemā viņa brīd uz fermu. Viņa fermā nostrādāja 17 gadus. Agrāk dzīvojā citur, šīs ir... Jā, man šīs mājas ir nopirkīt, dzimtas mājas man te ir tālāk, te promājas slimnīcas. Meita Velta paslavē savu māmuļu par to, ka viņa palīdzējusi izauklēt savus mazbērniņus. Pavisam to viņai 6, mazbērni 5, bet mazbērnu vesels pulks. Margareta pratusi ne tikai samīļot savus bērnus un mazbērnus, bet, kad nepieciešams, arī pateikt kādu stingrāku vārdu. Tagad Margareta kopā ar mazdēlu Lauri mīt Ugāles ciems Milziņās. Turpat kaimiņos dzīvo arī viens no viņas brāļiem, Eriks. Bet jūs minējāt brālis, brālis arī vēl dzīvs tepat? Jā, nē. Tukumā dzīvo vecais brālis. Viņas brālis? Viņas brālis, tepat kaimiņos. Un cik viņam gadi? Nemāk pateikt. Arī pāri 80 daudzi. Tas ir no mammas, ir viņi 7 bērni un Ēriks ir 4. Un Margareta ir vecākā? Jā, un pārējie visi brāļi. Un opapam ir tieši otrādi. Opaps ir viens brālis un pārējies visi māsas. Nu, opapam, tas ir jūsu tēvam, ja? Un jūsu tēvs, ģimenē saukts opaps, viņš aizgāja? 86 gados. 86, viņam tā viss māls ar tā kā nozīmēts. Un no mamma ir jaunākais brālis aizgāja pats pirmais, un mamma ir pat vecāka un pēdējā. Pēdējos 6 gadus viņas dzīve rit klusāk. Margaretai ir gultas režīms, par viņas labsajūtu gādā ne tikai ģimenes locekļi, bet arī aprūpētāja Vallī. Taču par veselību simgadnieces nesūdzas. Viņa stāsta, ka zāles viņai netiek dzert. Ja nu vienīgi, kad galva dūla kādu tabletu mutē iemetot. Prāso mammai, tā ģimenē mammu dēvē arī Margaretas bērni, tev nekas nesāp? Man nesāp, it nekas, aizbrauc uz veikalu un atved žāvētu vistas kāju, saruna atstāsta dēls. 53. Gadā mammai izoperēta žults, tāpēc viņa nedrīkst uzturā lietot žāvējumus. Tas bija sasniegums, tikpat tā, ka mūsu laiku sirdu operē. Un paņem sēdas ir, nu, viņa nedrīkst brūnu ēst vispār, bet organismu laikam ir pielaikojasi, viņa izvār pupiņu zupu, nu, ar žāvetam ribiņam. Un tā pupiņu zupi, to es zinu, ka tā ir viena spēcīgākam, kas viņai ir traucē acu baltu un paliek dzelteni uz visu. Es ar domām, viņu uz manim sāku, viņa teica, ko tu dzer un pēc tam mocas. Es teicu, bet domām, kāpēc tu ēd pupiņu zupi, ja tu zini, ka tev pēc tam būs slikt. Un mamma teica, bija kāre un smeķe. Sveicēji, simtgadniecei Margaretai vēlēja stipru veselību un izteica prieku, ka Ugālē ir tāda vide, kur cilvēks var nodzīvot 100 gadus. Ko jūs vēlat savai mammai, omammai? Viņa pateica, ka nākošo simta mēs visi satiksies atkal. Tā iznākam 200 dzīvosim, lai tā būtu. Šogad augustā 100 gadi apritēs vēl kādai ugālniecei, kas šobrīd mīt sociālo pakalpojumu centrā Usmā. Savukārt, iepriekš novada dome 100 gadu jubilāru Tārgales pagastā dzīvojoša sieviete sveica pirms 5 gadiem.